Šonadēļ rubrikā Rodzinis komentē. Rodzinis komentēs izstādes Kārienu jūtīgs. Tie, kas vēl nav bijuši, noteikti aiziet. Tie jums liekas juvelieru māksla vai māksla, tas nav priekš jums. Tiešām ir ļoti interesanti un laba izstāde. Tā izstāde ir par stāstu. Tur var apskatīties, kā patiešām cilvēki caur rotām izstāsta savus stāstus. Es teiktu, ka visiem tas ir izdevies. Varbūt kādam ļoti tieši, kādam nevisai tieši, bet izdevies ir visiem. Es negribēšu un šobrīd nerunāšu par kaut kādām īpašām kvalitātēm. Tas, ar ko es gribu padalīties, ir man kā rodzinim, kas ir tas, kas likās interesanti un kas ir tas, kas patika. Jānis Brants patika materiāla apvienojums. Tā ir tāda ļoti jauka izjūta, patiešām bija labi. Rasma pašpure, viena kaklarota, kas ir perfektākā atsauce, kuru es esmu redzējis uz latviešu tautas tradīciju. Iespējams, ka Rasma, veidojot šo rotu, bija domājis kaut ko citu, bet es redzu to tieši šādi. Gribu, lai jūs apskatieties, ir Vladislavam Čistikovam interesants gradzens ar odrējumu, dažādas faktūras, smalkumi, biezumi, dārgakmens, pulēta un matēta un ļoti interesanti ir rakstnieciskais apvienojums. Tā. Māris Šustiņš, ļoti nostrādātas rotas. Vienkārši pievērsiet uzmanību šim. Man patīk, ka rotu nostrādātība ir šādā līmenī. Ir vērts apskatīties Paulas Treimanis, zīmogradzenus. Ļoti patika gravējums vienā no zīmogradzeniem. Izpildījums kvalitāte un arī tas redzējums ir fēni, ka arī Latvijā kaut ko šādu var redzēt. Daira Svirela, Emelijas darbi. Pašam arī patīk Emelijam, dažādi Emelijas veidi. Tas rada papildus bonusus un papildus interesantus dizainus. Tas, ko gribētu, lai vēl apskatīties, ir Jānis Vilks. Tā ir viena no interesantākajām aprūcēm, kuru es esmu redzējis. Kā tiek sakombinēti materiāli, pulētās, nepulētās, balinātās daļas un cik liela viņi ir. Tāpat laikā viņi ir nesājama, ir interesanti. Ir laba izstāde, aiziet. Es esmu priecīgs par to, ko es tur esmu ieraudzījis un arī iedvesmots. Tas bija tas, ko Rodzinis komentē šonadēļ. Atā.